Re, viss ēters ir te! Bijušais valsts prezidents Valdis Zatleris saslims ar COVID-19 pavasarī. Kopā ar citiem prezidentiem un augstākajām valsts amatpersonām viņš kļuva par vakcinācijas vēstnesi. Un arī tagad saka, tas, ka esmu vakcinējies, man noteikti palīdz. Taču secinājums nav tālu jāmeklē. Valdis Zatleris uzskata, ka vakcinēšanos ar COVID-potes trešo devu nedrīkst atlikt. Secinājumi ir pavisam vienkārši. Visu laiku pastāvēja jautājums, cik ilgi darbosies imunitāte pret vīrusu pēc potēšanās. Un parādījās jau pirmās ziņas, ka tas ir apmēram 4-5-6 mēneši pēc otrās potes. Un parādījās jau vēlēšanās valdībai pēc 6 mēnešiem varbūt sākt trešās potes vakcināciju. Nu, šis ir mans gadījums, ka tas apstiprinās. Un bija viens no pirmajiem, kas vakcinējās, pirmkārt varu visiem pateikt, ka tiešām vakcinācija palīdz tajā ziņā, ka slimības gaita ir ļoti viegla. Un otrkārt to, ka mēs nedrīkstam tagad kavēties ar trešo poti, jo šī drošības sajūta cilvēkos, kas ir ļoti nepieciešama, ka potēšanās ir palīdzējis mums kā sabiedrībai, viņi ir jāsaglabā.